Ja mēs esam devušies uz Āzijas valsts, kas pasaulē ieņem pirmo vietu iedzīvotāju ziņā, un tie ir 1,8 miljardi, protams, ka tā ir Indija. Un kopā ar mums šoreiz devušies arī divi pāri, un tas ir Lauma un Edijs, Ilvija un Jānis, kurus jūs jau, protams, pazīstat. Un mēs esam gatavi lekt piedzīvojumos šeit, Indijā. Laipni lūgti Indijā! Esam ceļā uz Indiju! Tik nevienam nesakiet lūdzu! Vēl der nezinu, kur mēs aizbraucam Indijā! Mēs teicām, ka uz Jūrmalu aizbraucam, ka drīz būsim apakaļ. Ar mums šajā braucienā ir arī Jānis un Ilvija, kas ar mums kopā ir bijuši gan Marokā, gan Slovākijā un Vācijā, gan arī pa Latviju esam braukuši kopā ar kvadracikliem. Garšīgi! Vēl nezinu. Tā. Mums ir interesants lidojums, spēlējums, spēlīts. Gaidam, kad beidzot pa 24 stundām nonāksim līdz Indijai. Indija ir bagāta ar dažādām kultūrām, valodu, reliģiju un tradīcijām. Daudz vienība šeit ir rūpija un 1000 rūpijas aptuveni ir 11 eiro. Indija ir lielākā demokrātiskā valsts pasaulē ar vairāk nekā 1,8 miljardiem iedzīvotājiem. Tā ir viena no ātrāk augošajām ekonomikām pasaulē. Tās galvenās nozares ir informācijas tehnoloģijas, medicīnas un farmācijas nozares. No kalnu augstienēm līdz tropu pludmalēm Indija ir daudzveidīgs dabas skaistums. Tas ietver Himalaju kalnu grēdas, Ganža upi, plašas pludmales, tropu, mežus un lielu bioloģisko dažādību. Valsts ir pazīstama ar savu reliģisko toleranci un sadarbību starp dažādām ticībām. Labrīt! Labrīt! Esam ielidojuši! Indijā! Te viss ir vienā paklājā. Ja domājies, tādu, man liekas, es nekur neesmu redzējis. Cik tālu var redzēt, viss ir vienā paklājā. Kas pats interesantākais uz visām valstīm, kuras aizbrauc, visur šitas cilvēks ir priekšā. Tā viņš ir Indijā, tā viņš ir Albānijā, tā viņš ir Madeirā. Jūs nezināt, kas tāds ir? Aizpildam visus dokumentus, izējam robežu kontroli un ejam meklēt taksi, kas mūs aizvedīs līdz viesnīcai, kur mūs gaida jau Edijs ar Laumu. Give you a big card. Yeah. And what's the price? So, the big one. How I got my son, Karagan? Who is driver? He's driver. He's driver. What's the price to Lotus? Where are you going? Lotus. Lotus. Hotel Lotus at the airport, really. What's the price? 24,550. All together. 550? 2550. 2550, tas ir 20. 10 euro. Because our friends yesterday go to... Stop. Lai arī paši esam pirmo reizi Indijā, mums nākas rādīt taksistam, kuri jābrauc savā telefonā, jo viņiem nav navigācijas un visas viesnīcas tiek norādītas ne tajās vietās, kur tās atrodas. Ir jau uzausis rīts, mēs vēl joprojām meklējam savu viesnīcu. Esam... Riktīgajās trušķobās atbraukuši un mēģinām kaut ko atrast. Arī taksis nezināja īsti, kur ir tā mūsu viesnīca. Iesim meklēt.
Beidzot esam atraduši savu viesnīcu. Ir bez 5-7, mums ir apmēram 4 stundas laika, un tad mums atbrauk šeit mašīna pakaļ. Uz šajien un tad mēs brauksim tālāk. Šovakar vakarā jau būs šeit jau normāla viesnīca. Bet arī šī jau nav slikta. Teiktu tā, ja varēsim apgūties gultā, jau būs labi. Lai arī par šo viesnīcu mēs maksājam tikai 10 eiro, otru nakti šeit negribētos palikt. Edijs ar Laumu šeit dzīvoja jau otro nakti un bija mūs pabrīdinājis, ka šeit nesot tualetes papīrs. Un lai atvedam to no Latvijas, tad nu mums visiem somā pa vairākiem ruļiem tualetes papīra. Šis ir Edijs no Ceļo ar Ediju, un viņi kopā ar savu draudzenu Laumu filmē ceļojumu raidījumu, un kopā ar mums jau ir bijis arī Turcijā. Bet šoreiz viņi ir piebiedrojušies mums, lai kopā izbaudītu visus Indijas piedzīvojumus. But okay, we talk later then. Tagad mums ir jāatrod mūsu taksis, mūsu drivers, kas būs uz visām 8 dienām šeit Indijā. Pēc tam mēs viņu pametīsim un brauksim tālāk, bet jā, kaut kur ir nedaudz lielāks bus, mums viņš patreiz jāatrod. Esam 3 stundas pagulējuši viesnīcā. Edijam, protams, paldies par šo viesnīcu. Izbaudījām visus Indijas labumus, bet mums īstenībā labi bija. Mums strādāja kondicionieris. Edijam pašam nestrādāja kondicionieris. Bet ja viņš ir tur iekšā, tad ejam mēs visu īstenībā uz turiem. Viņš ir no citas ielas atnācis. Mums trāpījās iespējams labākais Indijas šoferis, un visa ceļojuma laikā viņš ne tikai veda mūs no pilsētas pilsētu, bet arī rūpējās par mums, lai netrūkt ne ūdens, ne salvetes, nekas cits. Dēlī ekskursijas var sākties. Esam satikuši savu gidu. Esot jāpastaigā būs nedaudz. Vārā ir, nezinu, ļoti karsti. Grādi 35 noteikti kronis jau ielīdzi ar ēnā. Pusiņš mums ir negaidīti ērts, tiešām. Katrs sēž savā solā, vienā pusē un otrā pusē pa vienam krēslam. Ir kondicionieris, ir krēsli nolaižami, atlaižami, ir mīksts, foršs. Bīstam izskatās iekšā, diezgan pajauns viņš. For filming 25 rupees pay here. Varam redzēt, kā skolnieki staigā, bet galvenais pats interesantākais ir tikai meitenes. Nezinu, kur zēni vai zēni uz ielas tikai kaut kur piestrādā vai tiešām meitenes tikai mācās. Ā, nē, ir tomēr arī kāds zēns pa vidam. Visi vienādās formās un meitenes tik nāk pretī un visi tikai sveicinās. Visi tad ļoti smaidīgi bērni. Bet viss šis, ko mēs šeit Delī redzēsim, protams, ir tikai tāda neliela iesildīšanās. Jo pats galvenais, kādēļ mēs esam vispār Indijā, tas ir, lai mēs redzētu vienu no pasaules 7 brīnumiem. Tas, protams, ir Taj Mahals. Bet nu šeit staigāt pa dienu, pa saulīti, 35 grādos nav tas vieglākais. Dodamies apakaļ uz busiņu, kur ir kondicionieris un ūdens mums palika. Un tālāk mēs dodamies uz tirgu, apskatīties vietējo tirgu. Jā, gids apsolīja mums. Aizbraukt parādīt tiešām, kas ir Indijas tirgus. Say hello! Pancake! Esam atbraukuši uz tirgu. Un, protams, kas pirmais ir šeit priekšā, kas ir bāžās virsū. Tu pat nevari normāli paiet. Tev visu laiku kāds kaut ko mēģina tirgot. Hello. Very gold diamond. Jā. Jā, uzbāšanās.
tomēr te ir diezgan. Bet uzmākšanās šeit ir tādēļ, ka šeit ir ļoti daudz nabadzīgu cilvēku. Reāli dzīvo uz ielas. Kur pudeli, kam vajadzēja uzpildīt? Ko? Uzpild pudeli. Nesmird neko. Ja Latvijā zini, ka atver, jaunieši atver logu un ieslēdz mūziku skaļi, tas viņiem ir tā, wow, uzreiz liekas pabrauc garām baigais džeks. Un tad te ir vienkārši pīpina, kurš kuram skaļāks, tas ir foršāks džeks. Normāli pēc. How much you get? 500. Mums arī mēģina nokaulēt brilles. Ko maksā brilles? 50. 50, eiro 50, ja? Pa eiro 50 brilles var. Nē, šito viņš man atdeva. Es tev iedevu tagad cik? Neko neiedevu. Ko tu man neiedevu? Cito tagad, tagad 400. Nē, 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 visu. Tā ir brilles. A kur tās brilles? Tā, jā. Trīs 50 krekls. Šitās cenas man patīk. Kāpēc krekls ņēma līdzi, nesaprotu? Gribējās vietējo tērpu nopirkt kreklu. Tādu garu. Tā vecā price? 65. Bet izrādās, ka viņiem nav. Nav mūsu normāli džeku izmēri. Visi ir tādi maziņi. Jā, šo bišķiet svāriņšā nomadījumā. Nu, cik tā var mēs? Tā jau ir nomest. Nopirku bikses. Strong guy. Aizjās čams! Jā. Nopirku bikses. Prasīja 750, nopirku pa 200. Pa 2 eiro. Pirmā ēdiena reize Indijā ir McDonald'ā. Mēs, protams, neriskējam. Atnācām uz McDonald'u, jo te patām blakus arī esam nolikuši savu autobusu. Un īstenībā esam ļoti pārsteigti par cenām. Protams, ir arī garšīgi, ne ar ko neatšķirās no Eiropas vai no kāda Amerikas McDonald'a. Cena? Jā, par diviem burgeriem, komplektiem ar frī kartupeļiem un kolām samaksājām apmēram 4,5 eiro. Nu, Edijs samaksāja nedaudz vairāk, jo viņš paņēma trīs milzīgus burgerus, lielākus frī kartupeļus un arī kolas. Pirms došanās uz Indiju esam ieklausījušies dažādos padomos. Viens no padomiem ir dzert dažādus dzērienus, aizvērtās pudelēs vai bundžiņās, lai izvairītos no iespējas, ka kādam dzērienam tiek lietots krāna ūdens. Tomēr vēl pa virsu vajag nedaudz kalorijas. Protams, te baigi daudz kalorijas nav, bet tā padām. Bet cenas, mūs vēl joprojām priecē cenas. Šāds saldējums. Un koliņa zero, mazā. Šis kopā komplektiņš maksā 1 eiro. Tā kā es domāju, mēs McDonald'ā iegriezīsimies diezgan bieži pie tādām cenām. Sērijas turpinājumā braucam apskatīt Lotus templi. Mums gids ir rezervējis Radisson viesnīcu, kur varēsim beidzot normāli izgulēties, bet vakarā dodamies ciemos pie latviešiem aprunāties par dzīvi Indijā. Labākās viesnīcas un populārākie Turcijas kūrorti. Tiešie čārter reisi no Rīgas gandrīz katru dienu. Ceļojumu boda piedāvā plašu viesnīcu klāstu un izdevīgas cenas atpūtai Turcijas kūrortos Kemerā, Belekā, Sidē, Alānijā un citur. Rezervē internetā ceļojumuboda.lv. Iepriekš sērijā draugu kompānijā dodamies uz Indiju, atrodam taksi un vairākas stundas meklējam viesnīcu, kurā apmeties uz nakti ir ar ēdīs ar laumu. Pēc 2 stundu gulēšanas viesnīcā sagaidām savu busiņu šoferi un dodamies ekskursijā uz pirmo apskates objektu un tirgu. Nopirku bikses! Raidījuma ģenerālsponsors – ceļojuma boda. Ceļot bez robežām televīzijā jau ir 5. Gadu un esam pateicīgi saviem skatītājiem par šo kopā būšanu. Tādēļ sadarbībā ar hukusbukus.com
esam sarūpējuši lielisku balvu dāvanu karti 250 eiro vērtībā un pie šīs dāvanas varēs tikt kāds no jums, kas aktīvi komentēs mūsu jauno sezonu Gold Barvel YouTube kanālā. Salči gan iedam? Nē, salči gan esam. Hai! Esam pāduši garšīgas pusdieniņas maķītī. Šeit viss Delī ir diezgan lielā attālumā viens no otra. Īstenībā atkal kādas minūtes 40 mēs braucām un esam atbraukuši tagad uz Lotus templi. Lotus templis izceļās ar to, ka viņš ir paredzēts tādai vienai ļoti mazai ticībai, Bahai. Un pats interesantākais ir tas, ka šajā templī varot iet iekšā jebkuras ticības cilvēki un visi var iet tur lūgties. Un visiem ir iespējams, vienalga kādas ticības tu būtu, visiem ir iespējams tur draudzīgi sadzīvot kopā. Cik šeit teritorija īstenībā ir ļoti, ļoti sakopta. Reti, kur Eiropā var redzēt tādu sakoptību, kādu viņi ir šeit. Cik pagaidām Delī ir novēros, kad vajag kopēt Eiropas stiliņu. Parastās maikas, biks, ļoti daudz džīns ir. Tas ir vietas vēl joprojām iet uz savu to stiliņu. Vēl joprojām ārā ir ļoti, ļoti karsts. Labi, ka mēs neesam atbraukuši vasarā, bet esam oktobrī, jo vasarā šeit esot grādi 14 vairāk. Ja tagad ir 34, tad vasarā šeit esot pat 48 grādi, tā kā ļoti, ļoti, ļoti karsts jau tagad. Tirdziņu, kur tirgo augļus. Un cik es no mūsu gida sapratu, šeit netirgo pa kilogramiem, kaut gan šeit ir arī svari. Bet šeit tirgo pa vienam gabalam. Un piegāju paprasīt, cik maksā banāni. Banāni 12 gabali maksā 80 centi. Tā kā es zinu, ka 12 gabali tas ir noteikti vairāk kā 1 kilograms. Bet gan ucainas ir labas. Šeit tikko izskatās, ka viss ir savākts, satīrīts. Viss vienā lielā čupā. What's the price for one? What's the price for one? 1 kg. Kitna? 1. 1 kg. 160, 1 kg. 1.5? You speak English? No? 1 or 1 kilogram? 1 kilogram. 1 kilogram? Ah. 80 kilogramā. Nu tagad viss no sapratāmies. 80 kilogramā. Paņemsim pa bišītim no kaut kādiem augļiem. No tā bulls nevar ņemt, tādēļ, kad viņi jāēd ar visu mīzu. Esam gatavi iegādāties nedaudz augļus, lai šodien izmēģinātu. Pirmā diena Indijā un uzreiz ir jāizmēģina. Noteikti nekad mūžā neesam ēduši Indijas arbūzus. Pamēģināsim Indijas arbūzus, pamēģināsim papaju, pamēģināsim granātā bulu. Tu paņēmi arbūzu? Es paņēmu arbūzu. Kā domājat, cik šitās neviens arbūzus man tikko sanāks kādā cenā? 2 eiro. 2. Tas ir pa velti. Mandalele arbūdi, bočalandra arbūdi, nekas bija. Jā. Jā. Ir mani vēl. Kāds ir? Paskārts. Nu jā, viņi ir skābāji, zinu. Viņi ir skābāji kā parastais. Lielas, lielas sēklas un tur apkārt ir tāds, saka, bišu sauls. Lai esi jūs. Bye. Ar auglīšiem mūsu vakariņas. Numuriņš nebija, viens atslēdziņš tikai uz visiem. Nu, ničo numuriņš, ko?
Tu pasies uz manu darbu galdu. Jo, skaties, kā Indijā. Kā Indijā māk. Mums sagādāt foršu numuriņu. Nu, vai nav forša, ja vēl būtu divas gultas, vispār būtu perfekti. Pašā vakarā vēl dodamies ciemos pie latviešiem Ievas un Daiņa Bilmaņiem, kas dzīvo Indijā un Ieva ir konsulārās nodaļas vadītāji Latvijas vēstniecībā Indijā. Mēs esam tas otrā pusē ceļā. 60 metri. Jā, bet man liekas, šitas ir 4. Un ir jāiet, te būs tā kā cauri. Esam atbraukuši ciemos pie latviešiem, bet nedaudz maldamies, nevaram atrast. Nu, Delija nav tik maza pilsēta, lai te uzreiz sitien tā visu atrastu. Tomēr nedaudz lielāk pa Dobeli ir. Mēs esam ļoti tū mēs esam. Vakar, nākat iekšā. Namastē, jā. Namastē, jā. Jo mēs, mums aptika skraidāklē, jā? Mēs to labam varam šeit pie loka pīt. Nāciet, lūdzu, iekšā. Ieva. Kā piezinu Latvijas pastam, es gribētu abunāt žurnālu Ieva. Jā. Jūs atrasat Piedlīt. Man uz Delī, jā. Jā, bet jūs varbūt tās teiz pagaršos ir. Jā, kafijas. Kam kafijas, kam teiz, vai tad kasamai daudz to tumšāks nekā Darželinga. Tā, kas jums būs? Es teikšu pēc nav. Jā, jums ir kafija. Tajā. Vidīgi viņi izteik. Jūs bijāt šodien ēst? Indijas kafija. Mēs neriskējām pirmajā reizē. Ko godājamie mūsu skatītāji? Mēs jūs atkal, protams, varam iepriecināt, kad mēs esam jaunā valstī un mēs esam atkal satikuši ļoti foršus latviešus. Liels paldies Ievai un Dainim, ka jūs atradāt laiku un atradāt laiku mūs uzņemt šajā pirmajā mūsu vakarā ciemošanās reizē šeit Indijā. Ar mums jau, kā jau jūs ziniet, ir arī Edijs un Lauma. Arī viņi piedalās šajā sarunā. Nedaudz sīkumās iepazīstiniet, ko jūs šeit darat un cik ilgi jau jūs šeit esat Indijā. Mēs esam kopš pagājušā gada jūlijā. Es strādāju Latvijas vēstniecībā. Nu, Dainis manas dzīvesbiedrs strādā attālināti. Tā, un tā. Un iedzīvojušies mēs esam ļoti labi. To mēs iedzīvojušies mēs esam labi. Karsti ir visu laiku. Esam aizmirsus absolūti visu, ko nozīmē vārds kosmētika, jo tā var noturēties precīzi pusotru minūtu laukā. Es domāju, jūs esat arī aizmirsuši, ko nozīmē ziemas apavi, pufaikas, džemberi. Līdz ir, lai braucot mājās, lai varētu uzvilkt, bet ir ziema būs. Nu, kā ir tā zemākā temperatūra? 2 grādi. Divi grādi, jā. Tā ir īsta ziema, jā. Mums nebija apsarmojumi, jā, un nebija sniegs, bet bija augsti, jā. Šis ir reāls mūsu šoks, ko es biju pārliecināts, ka Indijā Delī cauru gadu var peldēties. Peldēties var. Atrast vai tikai ūdeni vajadzētu atrast. Kas jums pietrūks no Latvijas? Varbūt šeit Indijā dzīvojot? Varbūt ir kaut kādas tādas dažas lietas, kas jūs pateiktu, ja tas šeit būtu, kas ir Latvijā, tad vispār šeit dzīve būtu tāds. Mums pa brīžām, bet to visi kolēģi saka, kas ir krietni projām no Latvijas, ka trūks rupmaize, bet es domāju, ka mums varētu būt, ka mums trūks kaut kāds vitamīns, kas tajā maizē ir, jo tā nav tāda patriotiska izlikšanās. Ir tāds brīdis, kad vienkārši šausmīgi sagribās. Un mēs turam saldēt vēl un izvēl kārā, un tad pie kafijas paņem un apēt. Es saprotu, šī nav pirmā reize, kad jūs esat Indijā? Jā, es trešo reizi. Nu, pirmā reize? 18. Gadā es biju 5 nedēļas, pēc tam es biju 3 nedēļas darbiņu dēļ, un tagad gadu. Varbūt pa gadu, ko jūs esat šeit nodzīvojuši, varbūt tam katrs var pateikt, 3 tādas lietas, kas jums ļoti patīk, un varbūt tām kādas dažas lietas, varbūt tām, kas varbūt netik ļoti patīk, varbūt tām nedaudz traucē. Ja jūs smaidīsiet, cilvēkiem virsū vienmēr ļoti sirsnīgi smaidīs pret viņiem, viņiem smaidīs, jā. Vienmēr centīsies būt izpalīdzīgi, pat jā, var gadīties, ka neizdodās, bet centīsies izpalīdzēt. Nu, sliktā lieta ir tā, ka, nu, kas ir vispār globāli. Bērni zem tilta, bezpajumtnieki, ubadziņi un vispārējā netierība. Bet ja mēs to, protams, ar jums to varētu novērst, mēs to būtu izdarījuši jau, vai ne? Ir tā arī 1,8 miljardi.
Jā, viņi esot Ķīnija, Ķīnija pārspēta. Kā var izskaitīt cilvēks Indijā? Es par to arī brīnījos. Vienu rītu redzu, nāk pretim skaista tievas sieviete, bet redzam grūtniec, viņi stiepja žagarus vienu rītu, nākošā rītā viņa vēl. Vienā rītā viņa vairs nav grūtniec. Bet mēs redzam, viena iesista tā kā tāda lāpsta, otra, un tad tur iesiets ir te bērniņš. Un tā kā šūpulītis, principā lakats būtu smalki, ja, teikt. Un jautājums, vai tas bērniņš ir pieskaitīts, vai tas bērniņš nav pieskaitīts. Jā. Šeit, Indijā, precās pa mīlestību vai precās pa... Gan. Es arī esmu bijusi kāzās. Par mīlestību vai par... Sanāca gan un apdivu ļoti laimīgs pāris. Ir Indijā tā, kad precās ar ārzemniekiem vai pārsvarā tomēr ir jā? Pieņems. Jā. Labi, tad kā ir? Indieši, vīrieši izvēlās meitenes baltās vai tieši indietes izvēlās kādu citu? Ir gan. Akal gan. To es jums varu no savas darbdīt. Gan. Man bija gadi 13, mamma uzdāvināja atlasu. Mēs ar māsu un ar opapu spēlējām vienmēr geogrāfijas spēles, kamēr tas atlases nebija, tikmēr mums bija Dobele, Daugavpils, Durbe. Varbūt Dušambē, kā jau padomsim ar dzīvojušam cilvēkam. Tad tu paver to Atlantu, un kas tur ir? Tur ir Denvera, tur ir Darželinga, visus burtu deko vai no loko, no. Tā mums atmiņā iespēdēs, jā, un tad mēs ar Daini aizbraucām. To gan mēs nenožēlējam, tā Želiņa. Ne, jums ir tik daudz, ko stāstīt, es domāju, jūs esat tikai gadu. Kā jūs teicāt, jūs esat šeit trīs. Es iedomājos, ja pa gadu jūs esat redzējuši tik daudz, ko jūs vēl esat redzējuši pa divi. Jo klausoties jūs, mēs saprotam, ka mēs esam atbraukuši uz dažām dienām šeit. Un mēs neredzēsim neko, mēs vienkārši sapratīsim tikai to tādu feelingu, mums šeit patīk vai mums nepatīk? Nu, jums noteikti patīk, jo ja jums ir tas feelings bijis, ka jums patīk, to būs grūti sabojāt. Daudz vispār baltie cilvēki ir, kas ir atbrauc uz Indiju un tādā savas... Es zinu, ka mūsu pašu valsts piederīgi ir sevis meklējumos, bet ļoti, ļoti patīkam. Vispār es teikšu, ka man ārkārtīgi patīk mūsu tautieši šeit. Daudz viņi ir? Nav daudz. Pastāvīgi dzīvojoši kaut kādi 30. Varbūt kaut kas no ēdiena, ko ne tikai jūs aiziet uz restorānu, bet varbūt tam pat pamēģiniet pie sevis virtuvē atkārtot kaut ko tādu. Nu, es esmu, man liekas, parāvusies biju uz līčijām tik ļoti, ka... Protams, kad man liekas, ka es bišķi kā pārēdos. Tomāči šeit ir pretīgi, gurķi ir fantastiski. Gurķi ir ļoti nesmuki pēc skatu un ārkārtīgi garšīgi. Tomāti vienkārši nēda. Pipar vien man ir 4 vai 5 veidi. Bet arī patīk asi ēdieniem? Nē. Mēs tā. Mēs sapratām lielākoties, kur ēdam, līdz šim ir ērts, viss ir asi. Jā, bet pēc var pavaicāt ar ne tik asu dod. Piemēram, vietējiem iedzīvotājiem, neteiksim visā Indijā, jā, bet šeit Delī. Kas ir tas viņu tāds katru dienu pusdienās, ko viņi piemēram... Rīsi būs viennozīmīgi, viņiem būs viņu maizīti čapātī būs. Tā nemaz nepaēties. Ir sielas ēdienas Tad mēs nebūtu braukuši. Jā. Es gribēju prasīt, bet kā vasarā, teiksim, to lielo karstumu ir? Viņš tiešām uzkāp līdz 40-50 grādiem. Jā. Kā tad? Nu, tad darbs māja, 6 minūtes un atnāca mājās un nezinu, ko darīt. Stāv šitā te. Un tie mēneši, tas ir jūnijs? Tas ir vispār jau marta beigās sākās. Jā, aprīls lieldienas jau bija ļoti, ļoti, ļoti karsts. Braucu jūlijā un iznācu ārā Delī lidostā. Vēsum, pēkšņi man likās, ka man tā kā pretīm iesit un atmet atpakaļ. Un, ka mēs pagājušajā gadā Daina braucām, es jau teicu, ka būs ļoti interesanti. Nevajag iedomāties to, es esmu balts cilvēks un es šeit varu izmainīt pasauli. Mēs tādas pašas niecības esam kā vistārpiņi un kukainiči. Ja? Par to nevajag domāt, ka mēs varētu vispār kaut ko izmainīt. Ar cieņu pilni pret jebkuru cilvēku. Un tad jau tās lietas rulēs. Būs labi. Vajag domāt, ka kaut kāda apgaismība nāks. Es domāju, ka tā arī nevajag domāt. pat tādā man nevajag. Vajag skatīties kā uz zemi, kurā ir ārkārtīgi daudz smaržas, krāsas,
elegantas krāsas. Ko esmu ievērojis? Pilsēta ir izkaltusi. Visi putekļos. Bet viņi tā aprūpē katru vismazāko kociņu, ko iesādījuši. Iesādījuši, aptinuši sētiņu riņķi cerībā, ka viņš izdzīvos, vai ne? Nu, ko skatītājs ļoti, ļoti ceru, un es arī esmu pārliecināts, ka jums šī intervija noteikti patika. Es ļoti arī ceru, ka cilvēki, kas dosies uz šejieni, viņi būs iespaidojušies no jūsu runas šovakara, ko jūs izstāstījāt. Noteikti dodaties uz Indiju, iepazīstiet šo Indiju, izbaudiet. Ko vēlreiz liels paldies, ka jūs mūs uzņēmāt. Paldies skatītāji, ka jūs esat tur otrā pusē ekrānam un ka jūs skatāties mūsu šīs fošās intervijas ar latviešiem, kas dzīvo ārzemēs. Un, es domāju, tiekamies rītā no rīta jau mūsu jaunākajos piedzīvojumos šeit no vecās Delī pilsētas. Atā visiem! Nākamajā sērijā dodamies apskatīt veco Delī un pirmais, kur mūs aizved, ir tirgus. Tur visu sasēdina velo rikšās un izved pat nelielām ieliņām, kur tirgo dažne dažādas Indijas preces. Apmeklējam otro lielāko pasaules garšvielu tirgu, ko kādreiz ir pārvaldījusi viena ģimene. Pierinājam gidu, lai kāda pieturpa varētu izbraukt ar metro, atkal apskatām dažādas vēsturiskos objektus, iegriežamies Indijas audumu un drēbju veikalā, kur pielaikojam vietējās Indijas drēbes, dodamies uz nākamo pilsētu ar nosaukumu Agra. Vakarā izejam ielās un izmēģinām, kā ir braukt ar tuktukiem, pašiem sēžot pie stūras. Raidījuma ģenerālsponsors – Ceļojuma Boda. Klausies Radio SVH populārākos raidījumus arī Spotify. Laipni lūgti Kauņā, Lietuvas pilsētā, kurai katra stūra ir iespējams atklāt kādu Kaunastiku noslēpumu. Kaunastika ir unikāla sajūta, ko var piedzīvot tikai Kauņā. Kaunastika palīdz jums iepazīt pilsētu, kas ir kultūras, ielu mākslas, jautrības un pārsteigumu pilna. Galu galā Kauņā ir tūkstošiem vietu, objektu, lietu un parādību, ko atklāt. Aicinām jūs pārliecināties!